Platz am Freibad. Hier steht auch Latvia Skaramuzi. Kā tas visi senlatvieši. Tas ir kalnieku zvaigznājs. Domāts. Paldies. Dien. Es sāku, kāds esi? Iespējams, ka dažas pilsoņu kongresa iniciatīvas tolaik varēja izskatīties kā vairāk tādas
teoretiskas konstrukcijas, nu, par to es tas konferences atrošu un arī varam diskutēt, ko toreiz nebija iespējams konsekventi īstenot, jo bija padomju okupācijas apstākļi un nekāds varas vakums un kaut kāda sterili politiski apstākļi jau nepastāvēja, kādos būtu varētu varbūt pilnībā īstenot pilsoņu kongresu, teiksim, idejas un šo starptautisku tiesisko ceļu. Un tātad, kā mēs zinām, tika lielā mērā arī izmantot šis parlamentārais neatkarības atjaunošanas ceļš, zināmā mērā sekojot PSRS likumiem, izmantojot viņus un izmantojot arī PSRS struktūras. Tad šeit bija tā problēma, kas droši vien arī šeit šodien konferencē tiks diskutēta, ja kāda toreiz varēja iziet reāli ārā no šīs padomju okupācijas situācijas un cik lielā mērā šo starptautisku tiesisko pieeju vispār bija iespējams īstenot, vai varēja kaut ko izdarīt labāk un konsekventāk. Arī mūsdienās pēc reāli pēc valstiskās neatkarības atjaunošanas, tad arī droši vien mēs varam diskutēt par to, cik lielā mērā, teiksim, to faktu, ka mūsdienu Latvijas republika ir pirmskara neatkarības Latvijas republikas turpinājums, vai viss ir darīts un vai ir izdevies konsekventi īstenot daudzas pasākumus, kas izriet no šī Latvijas de jure status. Tātad, cik lielā mērā šīs starptautisko tiesību normas tika ievērotas, varbūt arī pielietotas. Tātad šodienas konferencē būs, es domāju, daudz arī diskutējumu jautājumu. Es novēlu radošu, režīgu darbu un jaunas atziņas šodienas konferencē. Paldies! Paldies! Vēstures institūta pārstāvi Maināram Lehim un atvainojamies Latvijas kara muzejam. Latvijas kara muzeja pārstāvim bija jārunā pirmajam, es skatos arī programmā, tā ir, es atvainojos vārds. Latvijas kara muzeja direktora vietniekam, pēcnicības darbā, Jurija Ciganova. Diem godātie klātesošie, diem godātie kolēģi. Patiesi prieks jūs redzēt Latvijas kara muzejā. Es varētu teikt, šodien turpinām mūsu konferenču maratonu. Proti vakar šeit norisinās starptautiska konference, kas bija veltīta drusku senākiem notikumiem, proti atcīmt atpakaļ notikušajiem Latviešu trenlīgu bataljonu dibināšanai, Nacionālo vienību veidošanai Austrumēropā, pirmā pasaules kara apstākļos. Šodienas pasākums ir veltīts nemazāk nozīmīgam notikumam mūsu sociālpolitiskajā vēsturē. Notikumam, kurš ir vēl ļoti daudz cilvēku spilgti atmiņā, jo ļoti daudz no šeit klātesošiem bija šo notikumu dalībnieki. Tā skaitā ir es. Bet jāsaka, ka pilsoņu kongress un tā darbība ir iespējams, ka nepelnīgi aizmirsti mūsu vēstures pētniecībā. Kaut arī no vienas puses, protams, saka, ka tie notikumi, ko vēl atcerās cilvēks, vēl nav vēstures pētniecības vērti, ja tās ir emocijas, un vēstures pētniecība var sākties tikai tad, kad šīs emocijas ir nolūstējušas. Iespējams, ka tas tā arī ir, bet neapšaubā, ka pilsoņu kongress ir pētīšanas, akadēmiskas pētīšanas vērta. Iespējams, ka šī kongresa lomu, vietu, darbību var vērtēt dažādi. Arī viedokļi var atšķirties par šo laikmetu, par šo organizāciju. Es ceru, ka šodienas konferences gaitas sniegs kādas atziņas, kādas nopietnas zinātniskas atziņas. Un, protams, šis ir pirmais solis nopietnai pētniecībai arī attiecībā uz šo laiku periodu. Es patiešām novēlu konferences dalībniekiem radīt ražīgu darbu, veiksmīgas atziņas, sekmīgas kontaktus un varbūt šī diena un šī konferences būs tāds kā atspēriena punkts nākotnes pētījumiem. Paldies par uzmanību un sekmīgu darbu. Paldies, Jurija Ciganova. Ar to vai mūsu vidū ir izglītības un zinātnes ministrijas pārstāvis, vai mēs esam
raidījumā sāksim mūsu konferences pirmo daļu, kurā noklausīsimies sešu vēsturnieku ziņojumus, gatavosim viņiem jautājumus. Ir paredzēts tā, ka aptuveni 15 minūtes referāts un kāds 5 minūtes jautājumi. Es domāju, ka ja tomēr referāts ievilksies ilgāk par 15, nedoties par 20 minūtēm, tad jautājumus atliksim uz vēlāku laiku. Es domāju,